Un turpinot jau aizsākto, esam tad rīta panorāmā uzsākuši jaunu rubriku pirmās palīdzības ABC, un vakar rādījām, kā pareizi rīkoties, ja ir aizrijies pieaudzis cilvēks. Jā, nu vai bērns, bet šodien kolēģis Ildis Birziņš ir sagatavojis sižetu par to, kas būtu jādara, ja ir aizrijies zīdainis. Šī glābšanas metoda ir jāpielieto bērnam vecumā līdz vienam gadam. Zīdaiņa aizrīšanās gadījumā rīcībai ir jābūt zibenīgai, jo bez elpas zīdainis ne tu nevar izturēt tik ilgi, cik pieaugušais vai pusaudzis. Šī glābšanas metoda jāpielieto bērnam vecumā līdz aptuveni vienam gadam. Ja bērniņš ir pie samaņas, mēs viņu ņemam šādi, atbalstot uz augšstilba, aptveram ar vienu roku, pirkstu uzliekot vienā pusē uz apakšžokļa leņķi. Un pārējos pirkstus šeit. Un atbalstam uz savas rokas un nodrošinam tā, lai galva būtu zemāk par pārējo ķermeni. Ļoti svarīgs ir šis moments, ja? Lai mūsu augšstilps būtu tāda leņķī jāatbalsts. Pēc tam seko 5 sitieni pa muguru. Starp lāpstiņam 1, 2, 3, 4, 5. Un tālāk mēs aptveram pakausi arī ar savu otru plaukstu. Un vienkārši pagriežam bērnu uz otru augšstilbu. Tāpat nodrošinot, lai galva būtu zemāk, atradam tā saucamu masāžas punktu. Tur bērniņam savienojas divi rību loki, ja, un sākas krušukals tieši šeit. Un uzlieku divus pirkstus šādi perpendikulāri, ja, visu laiku atbalstot. Veicam 5 atkal asas kustības. 1, 2, 3, 4, 5. Pēc tam bērnu atkal griež riņķī uz vēderu un 5 sitienu pa muguru, pēc kā atkal 5 asas kustības ar diviem pirkstiem krūšu kuru viduslīnijas rajonā. Tā jāturpina, līdz bērns ir atklepojies un sāk elpot. Tad mēs viņu atbalstot šādi, galvu šeit, jā, uz rokas smagāka daļa, un tad paliek šādi. Tā ir stabila sāna poza, kas ļaus vieglāk elpot. Ja mutē redzams svešķermenis, to ar vienu pirkstu ātri izķeksē laukā. Ja to nemanāt, tad pirkstu mutē nevajag bāzt iekšā. Pēc tam, kad zīdainis ir atklapojies, viņš obligāti jānogādā ārstniecības iestādē. Tipiskākā kļūda, ko vecāki mēdz pieļaut, ir šī. Šādi lūdzu nedariet. Nekādi gadījumi. Kākls tomēr ļoti trausls, un tas ir diezgan riskantas kustības. Pareiz rīcība ir 5 sitieni pa muguru, 5 sirds masāžas ar diviem pirkstiem aptuveni 4 cm dziļumā. Šīs darbības cikliski jāatkārto, līdz bērns sāk pastāvīgi elpot. Pēc tam zīdainis steidzam jānogādā ārstniecības iestādē.